Visa laba Jāņu zāle koplūdz Jāņu vakarā, taču cilvēkiem pinot Jāņu vainagus un ar dabas zaļo rotu rotājot savu māju, jābūt apdomīgiem. Kā atgādina dabas aizsardzības pārvaldes pārstāvji, mīle ar acīm plūc ar prātu. Tie augi, kuri ir aizsargājami, labāk lai paliek augam dabā. Pēdējos gados diezgan daudz tiek rīkotas kampaņas, dabas aizsardzības pārvalde rīko šādas kampaņas mīle ar acīm, un katru gadu mēs redzam, ka ir mazāk to cilvēku, kuri lūdz dzegušpirkstītes, dzegušpuķis vai naktsvijolis, jā, bet es domāju, ka tā vai citādi cilvēkus ir jāizglīto un jāstāsta, jo reizēm viņš noplūc nezinādams. Arī Sibīrijas skalbe, kas sastopama mitrās vietās un ir līdzīga māja sīrisam, vainagā nebūtu viema iekšā, tāpat meža silpurene, staipekņi un vēl citi augi. Taču pļavās vēl ir daudz dažādu jāņu zāļu, ko drīkst droši plūkt, lai smeltos spēku un enerģiju. Ne jau velti saka, kad jāņu zāles aug līdz jāņiem un pēc tam briest, un lai iegūtu maksimāli lielu efektu, jā, tad jāņu zāles ir jāsaplūst līdz jāņu vakaram. Un šajā laikā arī nu, viss ir enerģētiski spēcīgāks, un tāpēc arī jāņu zāles būtu jāvāc. Šeit kā varbūt latviešiem vajadzētu sagatavoties līgos svētkiem? Ko pirms tam darīt? Ziniet, katram droši vien individuāli. Katram ir savas tradīcijas mājās, ir, kas vai tajā rasā mazgāties, jā, vai tās puķis savākt, bet noteikti, nu, sakopt savu māju, savu apkārtni. Un tad jau var pušķot, rotāt un aidā līgot. Lai līgo naktī nenāk miegs, labi garšo alus un sirs, nelīst un ir labs prāts, tad vasaras salgriežu svētki būs izdevušies.